Lai arī mednieki ir mūsu papildspēki, dzīvība un drošība ir pirmajā vietā. Tā lēmumu liekt visa veida medības pierobežā, ārkārtējā stāvokļa laikā skaidro valsts robežsardze. Liegums skāra 2 kilometrus platu joslu pie Latvijas-Baltkrievijas robežas Augšdaugavas un Krāslavas novados, kā arī pasienes robežapsardzības nodaļas teritoriju Latvijas-Krievijas robežas tūmā Ludzas novadā. Mūsu mērķis bija maksimāli ierobežot privatpersonu atrašanos pierobežas joslā. Ierobežojumi ieviest arī tādēļ, lai robežsargi varētu vairāk resursu veltīt migrantu plūsmas apturēšanai. Latvijas mednieku savienībā gan uzsver, ka nereti tieši vietējie mednieki pierobežas mežos atrod nelegālos robežas šķērsotājus. Es personīgi zinu diezgan daudz gadījumus, ka tieši mednieki ir konstatējuši šos te nelegālos imigrantus jau Latvijas teritorijā, un viņi pa viņiem ir ziņojuši. Tās ir acis un ausis mežā. Izvērtējot lieguma periodu, mednieki secina, ka lielākās raizes ir par stingrākiem ierobežojumiem tieši aktīvās dzinējmedību sezonas laikā. Starp aptuveni 15 ietekmētajiem medību kolektīviem bija arī tādi, kam visas medību platības atrodas tieši 2 kilometru pierobežas zonā. Tur, kur viņi drīkst medīt, tur savukārt šis te spiediens uz dzīvniekiem kļūst daudz lielāks nekā tam vajadzētu būt. Postījuma apjoms pieaug. Un tas var būt gan par pārnedžiem runājot, gan arī par tiem pašiem vilkiem. Viņi arī ir noslēguši līgumus ar privātajiem, noslēguši līgumus ar zviedriem, noslēguši līgumus ar valsts mežiem. Nomas maksu viņi maksā, bet izmantot nevar. Šobrīd medības lieguma zonā ir iespējamas, taču tikai individuālas. Medniekiem to norisi saulaicīgi jāsaskaņo ar valsts robežsardzi. Tas pats attiecas arī uz visu pierobežas teritoriju 30 km platumā no robežas. Ierobežojumus mednieki nav pārkāpuši un sadarbība uzlabojas, uzsver valsts robežsardzē. Tika organizētas tikšanas ar medniekiem, izskaidrota situācija un mednieki gāja pretī un tagad mēs neredzam problēmas. Mednieki piekrīt, ka piesardzībai jābūt, taču ārkārtējais stāvoklis ar medību liegumu būs atkal, ja izvērtē iespēju par īslaicīgāku termiņu šādam ierobežojumam. Mans aicinājums būtu nevis papildus ierobežot medības, bet tieši otrādi domāt, kā iesaistīt medniekus šajā ziņošanā, informēšanā. Šogad no Latvijas-Baltkrievijas robežas nelikumīgas šķērsošanas atturēti 58 cilvēki, bet pērn novērsti teju 14 000 šāda veida mēģinājumu. Ārkārtējais stāvoklis un medību liegumi atkal var būt izsludināti, ja migrantu plūsma palielināsies straujāk. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.